Arti, pirmajās 10 minūtēs no jūsu graujošā pirmā perioda nekas nesanāca, bet beigās tomēr 5-0 jau pēc pirmā perioda. Nu, mums jau klasiski ir tas, tie otrie periodi tāds nedaudz klupšanas akmenis, bet nu, beigās kaut kā sakārtojām spēli, realizējām momentus un tad jau viss aizgāja, tā kā tam bija jābūt. Šodien laba atkal spēle skaitlis kā vairākumā, 4 gūtie vārti. Pamatīgi piestrādājat pie šīs spēles komponenti, esat labākie līgā? Nu, pāris reizes esam kaut ko treniņos pamēģinājuši un iepriekšējās reizēs, varbūt tad, kad nesanāca, tad mēs mēģinājām kaut ko, kā teikt, pārgudri izdomāt, nespēlējām to, kas bija sarunāts. Un šoreiz, kad spēlējām to, ko bijām tiešām sarunājuši, tad arī bija rezultāts. Bet arī tie goli, kas bija, man piemēram bija 5-3, nu, tur liela māksla iemes nav, tur pretinieks pa diviem mazāk. Un arī vēl vien bija 4-3, un tur arī ļoti viegli spēlēt tādā situācijā. Pašam trīs vārti spēlē, pirmo reizi pārstāvot CS komandu. Pats uzskat, ka šī bija viena no labākām spēlēm, ja tas tikai tīri statistikai? Tas noteikti ir statistikai, bet es tos vārtus nemaz neskaitu. Man jau svarīgāk ir komandas uzvara. Rītdien jau droši vien daudz nopietnāks pretinieks izbraukumā pret Trio, bet Ulbraku, ko sagaida no šīs spēles? Nu, uzvara noteikti, ko citu var sagaidīt. Šodien nespēlēja Ginsberg, plus varbūt var pateikt, kas viņam pavaina? Nāc slims nedaudz esot, it kā temperatūra. Tas tā, cik es zinu. Tas laikam daudzām komandām pašlaik ir. Nu jā, es pats arī biju apslims iepriekšējā nedēļā, pirmajām nedēļām pret Pārgauju, kad bija spēle. Tad, nu šis ir tāds laiks. Kristiāna spēles sākums pret CS Lakeringu bija samērā veiksmīgs, vairāk kā 10 minūtes, rezultāts 0-0. Komanda arī veidoja labus uzbrukumus. Bet kas notika turpinājumā? 5 zaudētu vārtu pirmajā periodā otrā pusē? Pa lielam bija tā, ka nenolasīja pats spēles iznākumu. Viņi spēlēja daudz, pārāk daudz saspēlējās priekš manis un segums bija pārāk, nu nebija pieredze pie seguma. Un tādēļ arī pats izsludēja pārāk daudz situācijās bieži un nevarējām savākties pēc pirmā gola, pēc otrā gola, jā, un tāpēc es arī atnesu vēl trešo, ceturto un piekto. Tie divi noraidījumi īsā laika posmā, un ka pie 0-1 tie arī droši vien komandu bišķiņ aizlauz, jo divi vārdi zaudēt un uzreiz jau 0-3. Jā, protams, noraidījums jau nekad nav patīkams, jā, un tas ir atkarīgs no komandas, jā, kā mēs varam savākties pēc tā noraidījuma, jā, nu, tāds bija rezultāts, jā. To bija atņēmuši vairāk, ka CS komandai tieši pirmie periodi šo sezonu ir fantastiski, viņiem tagad vārdu attiecība 22-3. Nu, bija izskatīts, jā, tas, kā viņi spēlē vairākumā, jā, un paši pielikām treniņos mazākumu tās, kā stāvēt mazākumā, kā rīkoties, bet nu, šoreiz neatspoguļojās tas viss, jā. Otrā periodā jau vilkāt klāt, tikāt līdz 3-6, bet tad nerealizējāt vairāk, un pretinieks iznāca no noreitos soliņu un iemeta vārds, tad laikam arī pašam nervi neizturēja. Nu, tāda bija situācija, jā, mēs paši arī pēc tam apspriedāmies, jā, kad, nu, nu, nenolasījām spēli, muļķīgas kļūdes biju un beigās tur paliku viens pret spēlētāju un pats arī biju uz grīdas, nu, un tad tāds ir arī rezultāts bija, jā, kad, nu, nesanāca ne pašam, ne komandai un nervi neizturēja, jā, un tāds bija rezultāts, jā, kad 2-10. Ķiverē viss kārtībā? Ķiverē dažas skrūvītes bišķi trūkst, bet, nu, tas būs labojums līdz vakaram sataisīšu. Rītdien spēle pret Stalbes Pārgauju, kas arī šodien spēlē gana sekmīgi, droši vien tur arī viegli diena nebūs. Nebūs viegli, jā. Katra komanda, es domāju, šogad ir spēcīga pretinieka un katra ir jāizvērtē, kā es notaļ labi. Un, jā, skatīsimies šovakar, vēl izrunāsim visu, kas un kā, un rīt cīnīsimies ar jaunu elpu. Šodien jums trūka vairāk spēlētāji, arī slimības? Jā, trauma. Slimības, jā, un tas mums īstenībā tā ir liela problēma, jā, ka mums tās rezerves nav tik lielas, jā, un līdz ko kāds izkrīt, tad tas ir tāds caurums bedrīt tādā komandā, jā.